Re, viss ēters ir te! Augstā vēlētāja aktivitāte šodien arī Siguldā, kur balso gan vairāku partiju premjera kandidāti, gan ļoti daudz iedzīvotāji. Par to plašāk mana kolēģa Zandozo Valode. Siguldā Alaži ir bijusi augsta vēlētāju aktivitāte, taču izskatās, ka šodien vēlētāju ir vairāk nekā parasti. Šeit Siguldas kultūras centrā Devons ir divi vēlēšanu iecirkņi un cilvēki gaida garās rindās. Nu, neko jāstāv, jāizdara savus pilsoņu pienākumus. Cik ilgi jūs gaidat rindā? 30 minūtes, laikam. 30? Jā, laikam 30. Kāpēc jums bija svarīgi nākt šodien piedalīties? Ir jāizdara izvēle. Nedrīkst stāvēt malā. Es esmu visu izskatījusi, visu izdomājusi, visu izpētījusi. Zinu, pa ko balsošu. Nedrīkst neatnākt. Jā, visiem saku, nedrīkst neatnākt. Daigai ieraugot garo rindu, vispirms šķita, ka varbūt jābrauc uz citu iecirkni, bet to, ka varētu nebalsot, ģimene neapsvēra. Lai mēs pēc tam nevarētu teikt, ka mēs neesam kaut ko mēģinājuši vismaz ietekmēt. No visām šim viena jāizvēlas. Zigrītas kundze ir 93 gadu, piedalās visās vēlēšanās un arī šajās mazdēls pamudināja nākt uz iecirkni. No jā, smuki būs, vai ne? Rinda ir gara un tās tiepjas ir jārpusē aiz kultūras nama durvīm, bet cilvēki stāv lietu un gaida. Kā ir tā arī? Labi, ka daudz cilvēku nāk tomēr. Nevis sēž mājās un nebalso. Un ja mēs vispār gribam kaut ko aizrādīt vai kritizēt to, ko dara valdība, tad, ja mēs neesam bijuši vēlēt, mums vispār es uzskatu, ka nav tiesības arī kritizēt. Bet jā, mēs ejam uz visām vēlēšanām un šis, protams, ka ir svarīgs, tāpēc, ka notikumi pasaulē aiz robežas Eiropā un aiz Austrumu robežas ir tā kā liels motivators to darīt. Un ļoti liels prieks, kad ir šīs te lielās rindas un kad ir iedzīvotā aktivitāte. Par to es tiešām priecīgs. Zandozo Balodaigars Koviļevskis, Latvijas televīzija.